Sveiciens visiem skaistajām, sniegotajām, bet arī augstajā sestdienā. Mēs maksājam nenormālus gāzes rēķinus, jo mūsu politiķi saka, ka tas ir mūsu atbalsts Ukrainai. Mūsu bērnus mēs barojam lētākajām, speciāli Austruma Eiropai ražotajām akcijas pārtikas precēm, jo mēs atbalstam Ukrainu mūsu valsts svētkos, kā pirmo liekam un nesam Ukrainas karogu, nevis Latvijas, jo mēs atbalstam Ukrainu. Tēvzemietis Kols no Saeimas tribīnes pieprasa, ka Latvijai ir jāgarantē, ka Ukrainas armija nesalst un ir pabarota. Bet sakiet, kā ir ar Latvijas tautu, ar mūsu bērniem, Kolakungs? Latvijas IKP kritiens ir vislielākais no visām ES valstīm. Bet miljardu parādos iestigusī Latvija ir starp sešiem lielākajiem pasaules donoriem Ukrainai. Izdevuma attiecībā no sava IKP kopā ar ASV, Lielbritāniju, Vāciju un Kanādu. Piemēram, Dānija tērē Ukrainas palīdzībai 0,2% no sava IKP, Polija 0,6%. Bet nabadzīgā Latvija visvairāk no visām valstīm veselu 1% no sava IKP, no sava militārā budžeta. Somija atdod 0,8% Ukrainas atbalstam, Vācija atdod 2,4%. Bet ieklausieties, Latvija atdod tuvu pusei 41%. Tad ko? Ekonomiski stipras un bagātas valstis kā Dānija, Somija vai Vācija neatbalsta Ukrainu? Protams, ka viņi atbalsta Ukrainu, bet viņu politiķi neaizmirst par savu tautu, par saviem pensionāriem, ģimenēm un uzņēmējiem. Viņi ir par samērību. Latvijā katra trešā ģimene, kur aug bērni, ir pakļauta nabadzības riskam. Un kā izdzīvot vispār pensionāriem? Bet Kariņš vaino, redziet, ievēlētu opozīciju. Saka, ka aizņēmies, lai pasargātu mūs no bezdarba. Atbalsts Ukrainai, protams, ir svarīgs. Arī Ukrainas karēju liktenis ir svarīgs. Bet vismaz tikpat svarīgs ir daudzo Latvijas cilvēku liktenis, kuri par visu savu algu un pensiju nespēja nomaksāt rēķinus, pabaro ģimeni. Es noteikti esmu par atbalstu Ukrainai, bet es esmu par samērību un nākotni Latvijai. Kariņ, izkāp no burbuļa, izej ielās un parunājies ar cilvēkiem. Paprasi, kā viņiem klājās. Varbūt tad jums nāks apziņa un varas vīri samazinās mums vismaz nodokļus. Turamies un nepadodamies!